Tātad šodien es atbraucu, esmu uz Rīgu, uz Nice Place, mansards, Nice Place telpa, lai pastāstītu par to, kā es veidoju pastmarku. Un pastāstītu par to, kas ir skatkartes, kas ir sienskiču grāmata, un kopumā, ar ko es nodarbojos savu brīvā laikā, fotografējot Latviju. Mans vārds Erviņš Deliņš, es strādāju par grafisko dizaineri, strādājies pats savā uzņēmumā, kur saucās Prikār. Pastmarkas konkursā piedalās jau trešo reizi. Pirmo reizi piedalījos 11. Gadā ar šādu pastmarku. Bija brīvā tēma. Brīvā tēma, ko gribēju. Tas bija mans tā kā bišķi špikotais ideja no Es mīlu New York, tikai zinīgs vietā izmantot ausaklīt un Es mīlu Latviju. Pastmarku nokļuva arī konkursa finālā, kurā bija atkārtais balsojums. Bet nu, tālāk nekļuva, bet nu, no tā izvērtās labāk, jo šīs dizainas nokļuva gan uz krekliem, arī šādā versijā es mīlu Latviju, gan arī uz krūzītēm un tā ne citas un arī. Es tam es piedalījos jau konkursā, kas bija 14. Gadā, Latvijas lepnums, kurā es izmantoju savu fotogrāfiju un viņu, tā teikt, apspēlēju pa Latvijas tēmu. Šeit, jūs varat redzēt, šī gada, šīs bija skices šī gada konkursam, kur var redzēt arī gatavā varianta melnrakstu. Kurš tika izvēlēts labākais no visiem. Skits tapu, kur ļoti ātri vajadzēja ātri izdomāt idejas. Un beigās tapa arī uzvarētā pastmarka par tēmu mani ģimeni superkomandu. Tālāk es varu pastāstīt, ko es vēl daru bez dizaina. Pats es nodarbojos ar fotografēšanu brīvā laikā no dizaina. Un dabas fotografija ļoti pateicīga tam, ka tu vari apceļot pats savu dzimto zemi. Ar kaut kādu noteikti iegānstu, ka tev jābrauc, ka tev jāatrod tā labākā vieta, tā foršākā mūža, vecākā pils vai augstākais pilskalns. Un to var teikt visu gadu, lai arī ir pieredzis domāt, ka to es tikai asrā. Tas ir visu gadu arī ziemā un pa dubļiem un pa lietu. Un tā kā kaut kādā ziņā savās izdēstas, to ir varbūt pils romantiks, man ļoti patīk arī mūsu pilsētas. Kuldīga, Talsi, Tukums, vairāk nekā Kurzemes puses. Viņās ir tik daudz, ko atrast un meklēt, un tad radās, ko tad darīt ar visām šīm fotogrāfijām, ko viņām nekrās datorā, kā to dara citi, un nekādi jāiet no tā nav. Un tad radās, kur gan, kā gan citiem cilvēkiem varam parādīt, kas mums ir, kur mēs varam redzēt šīs fotogrāfijas. Agrāk bija tāds populāra vietne, kas saucās Panoramio. Cilvēki no visu pasaules varēja fotografēt bildes un likt viņas tieši tajās divu lokācijas vietā, kur šī vieta atrodas. Tad cilvēki ierodas citu valstu turisti, viņi atver šo kartes, kā oh, no manis tur 200 atomu ir pils vai parks, un tādā veidā viņi uzzina par tām vietām. Un tajā momentā radās šī ideja par skatkartēm, Latvijas skatkartes. Vārds tīri izdomāts ir no gaisa, bet kā beigās noskaidros, ka agrāk ir bijis šāds vārds, ka tas apzīmē, principā, kartītes, kartiņas. Un tā kā šis vārds bija brīvs, tā teikt, domēns, jā, skatkartes LV, viņš tika arī ņemts pa labu. Un tādā veidā tapa arī pirmās pastkartes, kas šī ir Trimulds muiža, bet fotografēta no aizmugures, no tā teikt, no pagalma puses, bet ar to, ka viņam ir 15 logi un blakus tā akmenis siena, parasti cilvēki, kuriem uz turisti neaiziet. Un šeit radās arī koncepts, ka fotografēt visas Latvijas skaistās vietas, nevis parādot visu skaistumu uzreiz, bet mazu gabaliņu, lai interesētu cilvēku, pēc šīs pastkartes saņemšanas aizbraukt un šo vietu apskatīties. Tālāk ir tapa karte, kurā mūsu mājaslapā ievēr ir atzīmēti visi punkti, visas pastkartes, kas ir, visas, visas, kas fotografēts, ir atzīmēts kartē. Netiek tā teikt nekas slēgts, kurš es atrodu, un jūs paši ieraugat, redzot, jūs varat aizdoties turienu visu apliku pat dzīvē. Un tad arī uzreiz radās, ka pēc šiem digitālajām kartītēm likās, ka nu, jādrukāja. Un tad arī to tapa pirmais, tā teikt, drukas laidienas ar pastkartēm, un cilvēki bija diezgan atsaucīgi, jo mūsu tā kasim, ģimenes komandas pieeja ir savādāka, mēs varam brīvi izpausties, mums nav absolūti nevienam jāpakļaujas kādam, jāizskatās, kas jāfotografē, tādā ziņā mēs esam unikāli kaut kādā veidā, ka mūsu pastkartes ir nu, ar savu īpašo skatījumu. Un pieliemies daudzos tirdziņos, pastkartu tirgojam arī internetā, kad jau bija savāktas daudz pilsētas arī piedāvāja citām pilsētām. Vai jūs nevēlaties kaut ko tādu skaistu savādāk piedāvāt savas turistu informācijas centros un no 80
četriem turistu informācijas centriem pilnīgi visi atteicās, tikai viens piekrita, tā bija Pārvilos. Tāpēc Pārvilos man tagad ir tā ļoti mīļa sirdī, jo viņi piekrita šādai apvērai. Un tāpēc bija pilnīgi kā sapnis, divas dienas varēja ceļot apkārt pa Pārvilos novadu, meklējot tās skaitātās skatkartes, ar ko pēc tam viņu turismu informācijas centrs iepriecināja savus apmeklētājus. Kartītes pašas pa sevi dizaina ziņā ir ietekmējušās no filmām. Es daudz skatos kīno, man bet patīk kīno. Un tādā kinogrāfijas ziņā var pateikt trīs filmas, kas man ļoti ietekmēja. Tā ir Hotels Budapešs, Wes Anderson filmēja tā filma, ko daži daudz zina. Arī Moonrise Kingdom. Es dūdu šo bērnu pilsēta, mēs skatāt, ka 95 tagad filma. Un Delikatessen. Trīs kolosāls filmas, kas ir ļoti vizuāli spēcīgas. Un ja mēs varam noskatīties šādu kīno un iegrindēties tādā skaistā pasaulē, es tā kā cenšos šo pasauli saredzēt arī tepat Kandavā, kur varbūt kaut kā pagriežot to lēzu, par māju savādāk, var sajust to sajūtu, to kaut ko noķert, to feeling, ka tu gribi atgriezties vēlreiz. Un tā pārsvarā arī top pēc tāda uzstādījuma, ka tai kartītē jābūt un jādod sajūtu. Tā nevar būt tikai atrādīšana gluki mūsu pilsēta, viņai jādod sajūtu, ka tu gribi atgriezties viņā, vai ar to kartīti nosūtot kādam aicināt, lai viņi atbrauc uz mūsu pilsētu vai kurcī. Netiek smeķēt arī nevienu grausti, lai mums Latvijā ir aptu 8000 muižā. Ļoti daudz planus ir jau grausti stāvoklī, bet tik un tā, tas nemazina to faktu, ka viņas ir interesantas un skaistas. Staigājam arī pilnīgi visas dabas takas, kuras pieejams mūsu rādījusā. Sanāk dažreiz ir ielīties kādā baznīcā, tādā vietā, kur parasti cilvēki netiek. Un arī ķert kadrus, kā arī apsakot bijušās dzelzceļa stacijas un dažādas objektas. Un turpinājot no tā, sanāca tā, ka radās ideja, kāpēc gan neapvienot fotogrāfiju kopā ar zīmējumiem, veidojot tādu kā manipulāciju, tad kā apmāni, kā uz šīs sienas kaut kas būtu uzzīmēt. Realitātē tas nav, tas tikai digitāla manipulācija. Un tā sāka rasties plakāti, tādu kā interjera priekšmeti ar Latviju, kuri apvienoti kopā ar zīmējumiem maniem. Un jau tālāk aizgāja jau, kad ņemta, teiksim, pēdbalstu mužu sienu, zīmēt pa taisno tušu virsū uz plakātu. Protams, loģiski, tas arī notiek uz pastartēm. Un tālāk jau, kad pamanīju, ka internetā draugi un paziņas sāk jau paši drukāt ārā šīs pastkārtas un zīmēt visu. Laiciskais moments bija, kad jārada kaut kāds produkts vai jauns produkts, kas ir grāmatas skatkārši, kur iekšā ir sadrukātas lapas ar dažādām sienām no Latvijas, kur, teiksim, mākslinieki vai jaunie grafitī vai ielu mākslas piekritēji var ņemt un zīmēt visu uz sienām, viņas nebojājot. Tātad trenēties, veidot savu mākslu, savu stilu, savu rokrakstu, darīt to absolūti, teiksim, godīgi, nepārkāpjot likumu. Un tāpēc radās šāda grāmata. Šis produkts ir unikāls, jo īpaši, ka tas ir radīts Latvijā, drukāts Latvijā, un iekšā viss saturs, tā teikt, ir no Latvijas. Kā notiek šī skatkaša meklēšana, kur mēs braucam, es ņem līdzi visu savu kameru, un jūs varat atrast mani YouTube kanālā, kur mēs dodamies apmeklēt dažādas muižas un pamestas vietas un pilsētas Latvijas, tā teikt, rokam to, kas ir interesantais mums šeit, jo es ticu, ka Latvijā turismu ziņā ir ko darīt, tikai varbūt nav tik plaši popularizēts. Tāpēc ar visu šo kopā, ar pastkartēm un grāmatu un video un mājaslapu, es tā kā cenšos iet pret straumu un veidot to Latvijas turismu, varbūt tādā veidā, ka cilvēkiem ir ko redzēt un ir ko atrast vēl, un varat katrs paņemt sev kaut ko līdz no tā un iedvesmoties. Tā kā tas arī viss. Paldies, es ceru, ka jums bija interesanti. Pasākums ir veiksmīgi aizvadīts, beidzies, prezentācijas novadīt, cik neviens labas varēja. Es gan biju bišķiņ satraucies un bēru tos vārdus tā kā pupas tur. Ja es viņas pievienoju šajā vlogā, neņemiet ļaunāk, es pievienoju visu. Varbūt jums bija interesanti un jūs varētu redzēt nelielu ieskatu, ar ko mēs nodarbojamies un kā viss šis projekts skatkārts ir tapis.
papildus paldies pastam. Iegav arī īpašās postcrossinga pastmarkas un speciāli šim pasākumam arī radītas pastkartes, kā arī ieguvu sadrukātas savas pastmarkas. Tas ir super, ka Latvijas pasts atbalsta postcrossingu un rīko šādas pasākumas. Prieks gan būtu vairāk redzēt jauniešus, kas nodarbojas ar postcrossingu, nākt uz šādiem pasākumiem. Pačilot, iedzert kafiju, iedzert tēju, uzēst mafinus un tā teikt komunicēt ar līdzīgi domājušiem. Tā kā nākošais nebaidieties lūdzu, sekojiet līdz un ja tu nodarbojas ar postcrossingu, neaizmirst iečekot skatkarts Facebook lapu un papildus sameklē ir Facebookā ir grupa postcrossings Latvijā. Ir grupa, sameklējiet un pievienojieties, jo es zinu, ka tur ārpusē mūs ir daudz un nav jākautreiz, vajag nākt bariņā draudzēties un tad labas lietas notiekās, var tikt gan pie pastmarkām, var tikt pie paskartītēm un var arī pasākumos bez maksas sūtīt šīs paskartas, tā kā lūdzu. Tautā sakot, nebremzējiet, nekautrējieties un nāciet uz Latvijas pasts šādiem postcrossing pasākumiem. Un čau!